Mūžs dzīvo, mūžs mācījies. Amirā var teikt, ka čomā kungam, tas bija kaut kāds. Un Uvo neizgāja CSDD tehnisko, jo viņam bija izgrieztas DPF, jau melnais izpūtēja gals. Un viņš tur kaut ko tādu sakām, rēķināja, ka dārgi sameklē nu, to apgrozītu, no kuras nodeaut to mašīnu, uztaisītu to mašīnu, no kuras nopirka nākošo automobīlu. Un skatieties, ja mēs paskatīsimies! Aizmugurī tam ja? ierakstam. Nu es teiktu, ka tā nav baigta. Nav pilnībā tīra. Nav arī baigta. Tomēr pašā laikā, ja mēs paliekam zem mašīnas, loģiski redzam. Miklējot, redzēsim, rīkoties tā, kā ja? redzēt, aprit ar krūviņu. Tikko redzēt, ar monētu redzēt, un paklapējam. Tukšā. Tukšs nav nekā iekšā. Es šo no šūna šūpstainu nevar redzēt. Bet no citās puses, ja paskatās, tur ir tāds metinājums, kā liekas, un var redzēt. Arī tur var ir, protams, būt tā, ka minēta gala izspiest. Nu, lūk, tā. Un nu, jautājums ir, vai CSDD pamanīs to, ka tur nav nodeigta tā kā tāds - no cik tāluņa izspiest? Cilvēki nemācās no savām kļūdām, jau šitam grūzim profiņam droši vien jau kaut kāds pusmiljons visticamākais, ka ir nu, nenotītais noskaņas un kaut kā tā. Bet, jā, mūsdienās, ja mūsdienās ir tu pēc mašīna Latvijā, šitai lietai baig jāpievērš uzmanība. Devai, pišķi, lihu!